Skopais brīdis. Bija reiz ļoti bagāts, bet skops saimnieks, Prīdis vārdā. Nabadziņiem viņš nekā nedeva. Kad tie pie viņa atnāca un noskaitīja savus pātarus, skopais Prīdis tiem teica, ejiet tik vien tālāk, kad jūs būsit bagāti un es nabags, es pie jums neiešu lūgties. Kada vakarā pienāk vecs sirms vīriņš un lūdzas naktsmāju un vakariņas. Ejiet tik vien vec tev projām, kad jūs būsit bagāti un es nabags, es pie jums neiešu lūgties. Vecais vīriņš ne vārda neteicis, aizgāja. Otrā rītā skopajam Prīdim nolūs cirvja kāds. Viņš paņem citu cirvi un iet uz mežu raudzīt citu kātu, bet nevar tik lēti derīgu atrast. Tik ilgām viņš meklē, kamēr apmaldās. Viņš noblandās līdz tumšam vakaram pa mežu, bet nevar un nevar no tā tikt ārā. Pašā vakarā viņš satiek veco vīriņu, kas vakar vakarā lūdza naktsmāju. Mīļo vectēvu, vai jūs nevarētu parādīt ceļu uz manām mājām, Prīdis lūdzās. Kur tad tu tik tālu iemaldījies? Tagad tik varam tikt caur aizsaules mežu uz tavām mājām. Nāc aiz manis. Vecais vīriņš iet pa priekšu un skopais Prīdis aiz viņam. Viņi ienāk jaukā birzē, visgaram zaļi, lapaini koki, celiņš apaudzis biezu mauriņu, tālāku no celiņa vispāri raibas puķītes, saulītes spīd, Tik spoži, bet ēnas nemaz nav. Gar celiņa abām pusēm aug ābeles, bumbieres, plūmkoki, visi pilni augļiem. Vecais vīriņš pa priekšu iedams norauj pābolam, bumbierim un apēd. Skopais Prīdis arī izsalcis, visu dienu neēdis, nedzēris, maldījies apkārt pa mežu. Viņš arī izstiep roku pēc ābola, bumbiera, plūmes, bet brīnums – nevar aizsniegt. Aiz birzes ir plaša, puķaina pļava. Par visu pļavu redz garus galdus, uz tiem raušus, gaļu, alu. Ap galdiem mielojas daudz ļaužu. Dažus no tiem skopais Prīdis arī pazīst. Tie agrāk nākuši pie viņa nabagos, bet tagad jau miruši. Vecais vīriņš iet gar galdiem un skubina, lai tik visi ēdot vien. Skopais Prīdis dzird, ka kāds otram stāsta. Tas tur ir skopais Prīdis no viņas pasaules. Viņš tādēļ nekā nevar dabūt, ka nedeva it nekā nabadziņiem. Prīdim tīri ceļi ļogās, kā viņš grib ēst, bet vecais vīriņš iet atkal tālāk. Prīdim jāiet līdz. Viņam gabaliņu gājušam nav vairs spēka, tā viņš izsalcis. Viņš pakrīt un sāk skaitīt tēvreizi. Vecais vīriņš tik iet tālāk un neliekas nedzirdot. Prīdis jau skaita, mūsu dienišķu maizi dod mums šodien, un vecais vīriņš arī apstājas. Tu taču nekad nesolījies no manis lūgties, vecais vīriņš teic. Prīdis raudādams skaita tālāk. Tagad vecais vīriņš panāk atpakaļ, paņem Prīdi aiz rokas, paved viņu pāra soļus un ielaiž sētā. Nu, Prīdis vairs nav skopais Prīdis. Kurš nabadziņš nu tik atnāk, tās dabūns savu tiesu.